Salāti, maizītes un dažādi saldie ēdieni. Šodien kustības Ēst prieks labdarības kampaņas atklāšanā ikvienam bija iespēja nobaudīt ēdienu, ko ikdienā ēd bērnu slimnīcas pacienti. 4 gadu laikā ēdienkārta pilnveidota un bērniem pie sirds tagad tā iet daudz labāk. Garšīga maizīte? Labi garšo? Jā. Vecākiem līdzīgas domas. Superīgi, veselīgi, bez cukura. Mēs kopā abi divi pagaršojām, abi divi ļoti bija garšīgi, veselīgi un ļoti labi sabalansēti, kā saka. Ēdiena kvalitātes izmaiņas panāktas bērnu slimnīcas kustībā Ēst prieks. Šodien atklāta labdarības kampaņa, kur aicina ziedot kustībai, lai mazinātu bērnu aptaukošanos. Izveidotas arī divas grāmatas, viena ar uzdevumiem bērniem, otra ar receptēm vecākiem. Bērnu aptaukošanās ir lieta, ko mēs varam risināt preventīvi, tātad agrīni, jo tagad arī bērnu slimnīcā mēs redzam, ka arvien biežāk pie mums nonāk pacienti ar fiziskām saslimšanām, kas ir ļoti cieši saistīti ar bērna pārāk lielo svaru. Liekais svars Eiropā vidēji ir 53% cilvēku, bet Latvijā tie ir 60%. Turklāt tam ir augšupejoša tendence. Manā izpratnē ir mainījies veids, kā mēs ēdam un ko mēs ēdam, gan paši, gan dodam mūsu bērniem. Un šeit es domāju tieši šo pārvirzīšanos uz augsta kaloriju daudzuma un mazu barības vielu saturošiem ēdieniem. Vēl aptaukošanos veicina mazkustīgs dzīvesveids. Un trešais, manuprāt, tikpat nozīmīgs ir tas piemērs, kuru mēs rādam kā vecāki. Un tieši vecāki ir tie, kas lielā mērā veido šos principus, šos paradumus ģimenē. Bērnam pieredumus izveidot ir vieglāk nekā pieaugušajiem, saka Veselības ministrijā. Tāpēc nepieciešams gādāt, lai viņiem būtu veselīgs uzturs un dzīvesveids. Ar vienu kampaņu to, diemžēl, nav iespējams labot. Tur jābūt viskaut kam, gan sabiedrības kampaņām, gan atbalstošai politikai, piemēram, lielāka acīze cukurotiem dzērieniem, mazākiem nodokļiem, augļiem un dārzeņiem, gan tās ir iespējas kustēties un arvien attīstītās iespējas kustēties un tā tālāk. Tur nav viena risinājuma. Bērnu slimnīcas vadītājs aicina ēdināšanas iestādes vispirms klientiem pasniegt bezmaksas ūdeni, lai gaidot ēdienu būtu mazāka vēlme pasūtīt saldinātos dzērienus. Kustība Ēst prieks var ziedot veikalos Maksima, Bērnu slimnīcas fonda mājaslapā vai pa labdarības tālruni 9000 6681. Artūrs Olševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.